Izsmalcināta smarža un daudz košu krāsu šodien Reibina dabas muzeja atklātajā izstādē Elegantās lilijas. Tajā apskatāmas vairāk nekā 100 šo ziedu šķirnes. Muzeja apmeklētāji var nevien priecēt acis un pasmaržot saldos ziedus, bet arī balsot par to liliju, kas viņuprāt ir visskaistākā. Vairāk Vītis Ānstrats sižetā. Pirmā liliju izstāde Latvijā notika pirms vairāk nekā 30 gadiem un tradīcija dižoties ar smaržīgajām puķēm un selekcionāru veiksmes stāstiem saglabājusies līdz pat šodienai. Šogad izstādē apskatāmas aptuveni 120 šķirnes, to vidū arī pilnīgi jaunas liliju šķirnes, kuru radīšanā ieguldīts smags darbs. Selekcija paņem daudzus gadus, jo no mazas sēkliņas mums ir jāpanāk, lai izaugtu sīpols un sīpolam jāpiebriest, lai būtu liels, un tad dabūtu daudz ziedus no šāda sīpola. Tā kā, nu, paiet savi 5-6 gadi un vēl kamēr vārdiņu iedot, nu, tā kā tas ir ilgs un pacietīgs darbs. Jaunumi šogad ir vairāki, tāda ir arī piemēram Vidzemīte, Elfu sapņi un citas. Liela interese par šiem ziediem ir arī Antras Balodas mazdēlam. Viņam šī nav pirmā izstāde. Viss sākās ar to, kad mana ome ir lilija audzētāja, un man ienāca ideja, kas varētu viņiem palīdzēt, un aizbraucu pagājušajā gadā uz pirmo savu izstādi. Man ļoti interesēja, un es domāju, savu nākošos gadus arī būtu šajā izstādē. Kur tev pašam šķirni patīk labāk? Nu, man jau patīk Vidzemīte. Es palīdzēju omei izveidot to vārdu, un interesanti ziedi trijās krāsās. Kādas smaržo spēcīgāk, kādas citas ir košākās krāsās, dažas augstumā pārsniedz metru. Šobrīd mammiņa gados, un līdz ar to es mēģinu uzturēt dārziņu. Un kā vienmēr, kad nāk jaunā paudze, mēģinu ieviest kaut ko jaunu un interesantu. Tas nenozīmē, ka es roku ārā vecās lilijas, gluži otrādi gribētos kaut ko tādu, kas kaimiņam nav dārzā. Ir iekrits acī kaut kas? Ir iekrits acīs, jā, tie rozīgie toņi. Izstādes laikā apmeklētāji var balsot par viņuprāt visskaistāko liliju un apbalvos to selekcionāru, kurš audzē konkrēto šķirni. Dāvids Hercbergs lilijas audzē kopš šo izstāžu pirmsākumiem. Pamatā lielākā daļa no tā visa jau ir daudz maz pazīstama. Gan dabai redzēta iepriekšējās izstādēs, gan uz bildēm šis tas, bet Latvijas izstāžu apmeklētājiem te ir jaunumi, ko redzēt, jā. Izstādes rīkotāji apmeklētājiem gatavi dot arī vērtīgus padomus par to, kad un kur labāk stādīt elegantās lilijas. Tās apskatīt dabas muzejā var vēl līdz sestdienai. Vita Anstrete, Sandris Polis, Latvijas televīzija.